Lai arī provincēs dzīvojošajiem dotu iespēju bez maksas baudīt mākslinieciski augstsvērtīgus koncertus, Liepājas simfoniskais orķestris jau trešo gadu rīko kamermūzikas festivālu Rimbinieks. Tā laikā orķestra mūziķi uzstājas baznīcās, kultūras namos un parkos. Šonedēļ populāru grupu dziesmas un cita mūzika skanēja Kalveres mūžas parkā. Klāt bija arī Anna Audare no TV Kurzeme. Koncerts norisinājās vakarā pie Mūžas ēkas, pulcējot vairākus desmit skatītāju. Kalvenes iedzīvotāja Liene saka, ka viņa reti tiek uz koncertiem, jo pati ar mašīnu nebrauc, tiek vien tad, kad kāds aizved. Nu, ļoti jauki, ņemot vērā to, ka mēs laukos esam tik maz. Mēs esam tik maz, jā. Nu jā, nu, protams, sabrauks arī apkārtējie no kādas pilsētiņas tuvākas. Būs labi! Jautur. Būs jādanco, jāsvēš beņķi pie malas. Es pat pieļauju. Arī citi koncerti viesi priecīgi. Kāds šādu pasākumu apmeklē pirmo reizi? Kāds īpaši brauc uz Kalveni, lai baudītu festivāla gaisotni? Tāpēc, ka iepaklausās vienreizi. Tā pagājušajā tā reklamējās un tā šogad tā nebija skatījies. Ļoti labi. Ļoti labi visi, ka tā braukt pa visu rajonu dienvidu Kurzemes laju. Tas ir fantastiski, ļoti daudz cilvēku noteikti vēlētos biežāk apmeklēt. Pirmkārt arī gribēju apskatīt arī Kalvenes pusi. Ne, tas būs otrkārt droši vien. Pats koncerts, es zinu, ka tā ir nemainīga augsta kvalitāte, kolosāla kompānija. Pagājušajā gadā festivāla kopumā apmeklējuši ap 2000 klausītāju. Festivāla rīkotāji pieļauj, ka šogad viņa skaits būs vēl lielāks, jo jau atklāšanas koncerts Kazdangā pulcēs ap 500 skatītāju. Ir svarīgs vietas stāsts, ar ko šī vieta ir interesanta. Ļoti svarīgs, protams, ir arī, vai šajā vietā koncerts kā tāds vispār var notikt. Kaut kādās vietās mēs atgriežamies, kaut kādas vietas nāk no jauna. Es ceru, ka viņi jutīs mūsu enerģiju, ko mēs tā kā, spēlējot izdalām to mūsu dedzīgumu. Pagaidžiem mums bija programma, kad ir no baroka līdz džezam. Tādēļ sākumā skrītā jau tādu, es jau pēc pieredzes skatoties, var redzēt, ka sākumā viņi ir tādi garlaikoti, bet tā, kad mēs aizvedam līdz džezam, tad viņi paliek vairāk tādi tā kā, izpriecināti un tā kā, var redzēt, ka viņiem bija bauda klausoties mūsu paudīto mūziku. Desmit koncertu cikls norisināsies līdz 20. augustam. Anna Audare, Justs Kurvins, TV Kurzeme.